Svaigs gaiss, mešs un sportiskas aktivitātes ir tas, kas šonedēļ sapulcē vairāk nekā 30 bērnus un jauniešus no Madonas un apkārtējiem novadiem nometnē orientēšanās ABC Ļaudonā. Ļaudonā mums tāda tradīcija vasarā viena nometne vienmēr ir noorganizēta. Šeit ir labi apsākļi, šeit ir kartes blakus ļoti daudz labs afidus. Šī nometne ir īpaši to, ka tā ir pumpurs projekta ietveros, kur šeit bērniem tiek attīstīt dažādas prasmes, iemaņas un ne tikai orientēšanās, dzīvošana kopā, dzīvošana teltīs, tik galā ar sevi pierināt pie dažādiem apstākļiem. Mērķis nometnē ir palīdzēt jaunajiem, kaut ko pastāstīt no savas pieredzes, pašam ar patrenēties, gatavoties turpmākajām sacensībām. Tur būtu līdz pat septembrī jau arī atbildīgi mači, tā kā pēdējais brīdis uzdzīt formu. Sagaidos. Nu, kļūt fiziski labāks, kļūt tehniski labāks un pilnveidot sevi tādā veidā, jā. Un tiekties uz augstākiem mērķiem un labākiem rezultātiem. Nometnē piedalās ne tikai bērni, kuri tikko sākuši nodarboties ar orientēšanās sportu, bet arī jaunieši, kas jau gūši panākumus dažāda mēroga sacensībās. Šis ir mans 4. Gads, kad es nodarbojos ar orientēšanās sportu. Man patīk tas, ka tu skrien viens pats mežā, tas ir viens pats, tev ir karta, tev ir uzdevums, un tu mēģini to izdarīt tā kā maksimāli labi. Mani lielākie panākumi ir vispār tas, ka es tiku uz starptautiskiem mačiem, uz skolēnu pasaules čempionātu šogad un Eiropas čempionātu. Un mani panākumi ir sudraba medaļa Baltijas čempionātā stafetēs un 25. Vietā starp apmēram 80 zēniem Eiropas čempionātā sprinta distancē. Ar orientēšanos jau nodarbojos, teiksim, cik es sevi atceros. Kopš mazas bērnības, tagad varētu būt jau kāds 14. Gads. Tas ir vairāk kā ģimenes sports, jo man ar mammu to nodarbojās jau ļoti, ļoti sen. Un es tā kā pavilkos, teiksim, tā līdzi viņai. Bet man patīk tas, ka šajā sporta veidā tu vienmēr var attīstīties. Tu nekad nevari sasniegt savu to pīķa maksimālo formu, jo ir tik daudz lietas, pie kā piestrādāt šajā sporta veidā. Kad vienkārši nav iespējams būt izcils, tāpēc tas arī ir tas, kas piesaista šajā visā, katru reizi kaut kas jauns. Vairāk jau caur tēti. Tētis mani visā iesaistīja. Sākumā jau es biju, trenējos futbolā, tas viss bija man ap futbolu, un tad es sapratu, ka orientēšanās nav maz tik slikts sporta veids, un tā pamazām pārgāju uz orientēšanos, un tagad tā ir mana sirdslieta. Piesaistā viss tas mešs, tas gaiss, tā visa burvība. Un tas arī, ka tu vari parādīt sevi no labās puses, ka tu vari fiziski, tehniski parādīt, uz ko tu esi spējīgs. Orientēšanās ir izturības sporta veids, kas apvieno kartes lasīšanu un skriešanu. Dienā veicot līdz pat 15 km garas distances, tiek trenēta ne tikai fiziskā sagatavotība, bet apgūtas arī dzīvē noderīgas iemaņas un prasmes. Orientēšanās sportā, pirmkārt, katram, kas ar to nodarbojas, arī jauniešiem, bērniem, veicina patstāvīgu domāšanu, jo dodoties distancē mežā, tu esi viens ar kompasu karti un tev jāmāk atrisināt visas šīs problēmas vienatnē. Neviens priekšā tev vairs tur nepateiks, tev ir jābūt gatavam, paveikt šīs distances, būt ļoti patstāvīgam. Arī šie sadzīves apstākļi šoreiz ir veicināti to, lai viņi mācītos dzīvot arī dabā, bez varbūt tādiem komforta apstākļiem, bet arī kaut vai šeit ir lietēņš šobrīd, tik galā ar sevi un prast dzīvē daudzas lietas. Orientēšanās sporta treneris un šīs nometnes vadītājs Gunārs Ikaunieks redz potenciālu katrā jaunietī, cerot, ka nometne dos ietvesmu tās dalībniekiem nodarboties ar orientēšanās sportu arvien vairāk. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.